Sveicināti, cienījamie kolēģi un kolēģis. Ir liels prieks jūs satikt šajā tiešsaistes seminārā. Jāsaka uzreiz, ka kaut kādā mērā tas ir pēctecīgs seminārs iepriekšējam, kur mēs runājām par to, kā veicināt skolēnu iekšējo mācību motivāciju. Šoreiz runāsim par to, kā veidot, organizēt aizraujošas mācību stundas. Un, protams, ja mācību stundas ir aizraujošas, tas arī ir kā faktors, kas motivē skolēnus, un līdz ar to tas iet roku rokā. Es pieļauju domu, ka jūs ļoti labi zināt, par ko es jums tūlīt pēc brīža īsumā izstāstīšu, piesakot šo nodarbību. Proti runa ir par pagājušā gadsimta 90. gadu sākumu, par vienu ārkārtīgi zināmu, mūsdienās ļoti bagātu, ļoti ievērojamu Lielbritāņu rakstnieci, kura savos darbos, tātad tā ir sērija, grāmatu sērija, ir rakstījusi par kādu īpašu skolu, kas aizrauj tūkstošiem, simtiem tūkstošiem lasītāju visā pasaulē. Jā, varbūt uzminējāt, šī autora tātad ir Joanna Ketlinga Rowlinga, un ir runa par viņas šo izfantazēto skolu, kas latviešu valodā tulkojas kā cūkārpa, bet tad angliskais nosaukums ir Hogwarts. Šī skola, protams, ir daļa no visas fantāzijas sistēmas, un atbilstoši arī žanram, aizrauj tos, kas ir šī žanra cienītāji, ar savu fantastisko gaisotni, ar neparasto vidi, ar brīnumiem, dažādiem burvju trikiem, pārsteigumiem un tā tālāk. Taču, ja mēs palūkojamies kā izglītības speciālisti uz to, kā ir aprakstīta šī skola, viena no lietām, ko mēs pamanām, ir tāda, ka patiesībā Rowlinga ir balstījusies uz tā laika britu privātu skolu sistēmu, kurā tātad pirmkārt ir šis iedalījums, tā teikt, pa mājām, jeb pa konkrētām grupām, un starp šīm mājām notiek arī dažādas sacensības. Tā nav vienīgā lieta, ko Rowlinga aizguva šo skolu izdomājot. Ir arī citas lietas, taču jāuzsver, ka šis ir viens no visspilgtākajiem piemēriem, kas ietekmē daudzus arī mūsdienās, ka mēs tā domājam, kāda varētu būt mūsu tāda ideālā sapņu skola. Lai gan Hogwarts absolūti nav ideāla, tāpat nav īsti droša vide, kā mēs, ja mēs esam sekojuši līdzi filmām vai lasījušies grāmatas, zinām. Es gribu aicināt jūs domāt par to, kādēļ tik daudzus lasītājus, un šeit nav runa tikai par bērniem, par pusauģiem, te ir runa pat arī par ļoti daudziem pieaugušajiem cilvēkiem, ja, kurus ir aizrāvuši šī skola. Un man tas jautājums ir tāds, kādēļ? Kas šajā Rowlingas aprakstītajā izglītības, teiksim, pieejā vai šīs skolas sistēmā, kārtībā ir tas, kas piesaista, kas šķiet pievilcīgs un vilinošs. Un pirmā lieta, ko es gribētu uzsvērt, tā ir, protams, praktiska mācīšanās. To, kas tiek apgūts teorijā, par ko meistari, šie dažādi burvi pasniedzēji pastāsta, iemācot kādu jaunu burvestību, uzreiz tiek pielietots arī konkrēti praksē. Tad tiek dots konkrētas mācību uzdevums, kur šī burvestība ir jāpielieto, vai, ir jāpagatavo dažādas burvi dziras un tam līdzīgi.
Otra lieta ir, tas, protams, ir šīs jau iepriekš pieminētās sacensības starp šiem četrām grupām, jeb kā Rowling to nosauc par 4 torņiem. Un šī sacensība motivē skolēnus piedalīties gan akadēmiskajos, gan ārpus klases pasākumos. Tā skaitā lielās ievērojamās sporta spēlēs, kas angļu valodā Quidditch, latviešu valodā iztulkots kā kalambols. Ja. Un ar sacensību, protams, ir jābūt ļoti uzmanīgiem, jo neprasmīgi organizēta starpgrupu sacensība var izrādīties tieši drīzāk kā faktors, kas demotivē skolēnus, nevis motivē mācīties labāk. Trešais faktors, tas ir pastiprināts darbs komandās. Uzsvars ir uz visu pieeju uz domāšanu, kolektīva, grupas ietvaros, jo katrs skolēns nopelna punktus vai pazaudē punktus savai grupai, ne tikai tādējādi ietekmējot savu mācību vērtējumu, bet ietekmējot visas grupas kopvērtējumu. Ceturtais, tie, protams, ir dažādi noslēpumi, tā ir intriga, ko Rowlingai izdodās lieliski radīt, kas izaicina skolēnus pētīt, izzināt, pastiprina šo ziņkāri un padara mācības par aizraujošām un, protams, arī ar interaktīviem piedzīvojumiem pilnām. Ko mēs varam mācīties no šī punkta? Es uzskatu, ka ir ļoti svarīgi organizēt tādas mācību stundas, kas, protams, pastiprināti veicina ieinteresētību, vēlams novad līdz pat aizrautībai ar mācību procesu. Un tāpēc mēs šajā nodarbībā tieši to arī apgūsim, kā šādas mācību stundas organizēt, lai tās veicinātu tātad skolēnu ziņkārību, zinātkāri, ja, un vēlmi mācīties. Un 5. punkts, ko es gribētu uzsvērt, runājot par šo Hogwarts, jeb cūkāru, par šo Rowlingas aprakstīto skolu, ir tas, ka skolotāji ir reizē kā mentori, kā padomdevēji, kā iedvesmotāji, jo viņi vada arī ar saviem piemēriem un padomiem. Un to, protams, būtu arī svarīgi atcerēties, jo, ja skolotājiem pašam nav, un to rāda vairāk pētījumi, entuziasms tajā, ko šis skolotājs dara, attiecībā uz to, tad, protams, arī mazinās skolēnu motivācija mācīties. Tas ir savstarpēji saistīts. Un izējas punkts, lai veidotu aizraujošas mācības stundas, esat jūs, dārgie kolēģi, kolēģis, esat jūs, jo to mēs nevaram sagaidīt no neviena cita. Jūs organizējat šo procesu, un es gribu jums palīdzēt, draudzīgi, atbalstoši palīdzēt šajā nodarbībā noskaidrot, ar kādiem paņēmieniem mēs varam prasmīgi organizēt tādas mācības stundas, kas ir aizraujošas, kas veicina cieņu pret mums kā pret skolotājiem, kas sekmē, un tas atkal ir zinātniski pierādīts, ka aizraujošas mācības stundas veicina arī akadēmiskos sasniegumus, tātad sekmē vismaz lielāko daļu skolēnu mācības sasniegumus, ja, un arī, protams, piedāvā arī dažādas citas vērtīgas lietas. Tad par to jūs uzzināsiet šajā nodarbībā. Bet gribu jūs atgādināt, ka šī jau ir 3. nodarbība. Pirmajā mēs mācījāmies par to, kā organizēt tādu radošu mācību vidi, kā sekmēt skolēnu radošo domāšanu, kā izvērtēt radošo mācību sniegumu. Pagājušajā, jeb 2. nodarbībā mēs mācījāmies par to, kā veicināt skolēnu iekšējo mācību motivāciju, kādus paņēmienus tieši izmantot, kas motivē, kas demotivē skolēnus mācīties. Un šoreiz tad liekam uzsvaru tieši uz to, kā veidot un radoši, protams, to tikai vienīgi ir iespējams darīt, aizraujošu mācību vidi. Mēs varam izdalīt, protams, dažādus skolēnu tipus. Un pastāv dažādas tipoloģijas, kuras izstrādājuši dažādi teorētiķi, zinātnieki, lai varētu raksturot skolēnus un saprast, kā ar dažādiem skolēnu tipiem, ja veidiem efektīvāk strādāt. Taču es jums vēlos piedāvāt savu skatījumu uz 12 skolēnu tipiem.
Un ņemot vērā, protams, šīs nodarbības kontekstu, es piedāvāšu jums tādus tipus, kas, protams, atklāja, cik lielā mērā skolāni ir aizraujušies ar mācībām, cik ļoti tie ir motivēti. Redzēsim, ka šeit, protams, ir dažādi tipi, citi varbūt vairāk motivēti, citi mazāk motivēti, bet mans piedāvājums jums, kā pirmais tāds, teiksim, izaicinājums jums pārdomām, ir, kamēr es iepazīstinu jūs ar šiem 12 tipiem, pamēģiniet atcerēties, padomāt, ar kuriem no tiem jums ir varbūt kādreiz izdevies strādāt, varbūt pašlaik ikdienā jūs strādājat ar šādiem skolēniem, respektīvi identificēt šos tipus, kas būtu raksturīgi tieši jūsu darba vidē. Un otrs punkts ir aizdomāties par to, kā jūs strādājat ar šiem skolēniem. Vai jūs vispār izmantojat kaut kādus specifiskus paņēmienus, lai strādātu ar šiem skolēniem atšķirīgi nekā ar citiem? Ja jā, tad kādus paņēmienus jūs izmantojat? Kā jūs motivējat šos skolēnus mācīties labāk? Pirmais tips ir bieži apjukušais skolēns, jeb nereti apjukušais skolēns. Došu mums konkrēti piemēru. Anna mācās 7. klasē, un matemātika ir viens no tiem priekšmetiem, kur daudziem ir grūtības, bet Annai sevišķi. Jo viņai trūkst pamatzināšanas, viņa bieži nespēja izsekot sarežģītākiem uzdevumiem. Viņa jūtas neērti, jo nevienmēr saprot, kas tiek prasīts, un tādēļ ātri zaudē interesi par tēmu. Otrais. Ir viegli novēršamie skolēni, tādi, kur uzmanība brīvi viegli klejo apkārt un ļoti viegli pazūd, aizpeld prom no mācībām. Piemērs Jānis 8. klasē mācās, un viņam patīk diskutēt ar draugiem, pētīt dažādus hobijus, taču angļu valodas stundās viņš ātri novērš no uzdevumiem, it sevišķi, ja tie šķiet vienveidīgi. Viņam ir grūti noturēt uzmanību ilgāk nekā dažas minūtes, ja uzdevumi ir pārāk teorētiski. Trešais tips ir zemās motivācijas līmeņu skolēns. Tā varētu būt, piemēram, Linde, kura mācās 9. klasē. Linde uzskata, ka daudzi mācību priekšmeti viņai nebūs noderīgi nākotnē. Viņai trūkst motivācijas, jo viņa nejūt mācību materiālu saistību ar saviem personīgajiem mērķiem, un tādēļ Linde bieži izrāda neinteresētību, īpaši tajos priekšmetos, kuriem viņa neredz praktisku pielietojumu. Ceturtais tips ir tas saktais perfekcionists, jeb skolēns perfekcionists. Un tas ir Emīls, kurš mācās vidusskolā 10. klasē. Emīls ļoti uztraucas par kļūdām un vienmēr vēlas, lai viņa darbi būtu nevainojami, ja perfekti. Viņš dažkārt izvairās no uzdevumiem, kuros pastāv iespēja kļūdīties, jo baidās, ka neizdosies tik labi, kā viņš gribētu, un tas, protams, rada spriedzi un pazemina viņa motivāciju mācīties. Pēc tam atklāšu arī pārējos tipus, bet tā, lai mūsu doma pavadiens nepazūd. Veltiet laiku. Es būtu ļoti pateicīgs, ja jūs ne tikai vienkārši klausītos, ko es jums stāstu, bet arī uzmanīgi sekotu līdzi un pildītu šos uzdevumus, ko es jums piedāvāju. Es aicinu jūs tagad čatā, tārzētavā uzrakstīt, ar kuru skolēnu tipu, varbūt vairākiem, jūs esat strādājuši vai strādājušas. Lai mēs redzam to kopbildi, mēs tādējādi varēsim secināt, kas varbūt ir tie raksturīgākie, biežāk sastopamie tipi. Un tagad es jums gribu piedāvāt, kamēr jūs to darāt, piedāvāt savu skatījumu, kas, protams, ir balstīts pētniecībā, jaunākajās pētnieciskajās atziņās, kurām es aktīvi regulāri sekoju līdzi. Un tad, ko es ieteiktu darīt kā speciālists, strādājot ar šiem 4 tipiem? Pirmā lieta, protams, ir identificēt. Pēc konkrētām pazīmēm identificēt šos skolēnus un saprast, ka katram ir tomēr mazliet jāpieiet citādāk. Nav visi skolēni identiski šajā ziņā. Tad Anna ir nereti apjukušais skolēns,
Viņiem ir grūtības saprast vai nepietiekama iepriekšējo zināšanu bāze, kas rada situāciju, kurā mācības šķiet pārlieku sarežģītas un tās ātri mazina skolēnu motivāciju. Ko darīt? Kāda varētu būt risinājumi? Pirmkārt, pielāgot tempu, ja tas ir iespējams, un cik daudz tas ir iespējams, sniedzot papildus skaidrojumus un pamatzināšanu, nostiprināšanas uzdevumus. Nevienmēr mēs to varam darīt. Protams, mums ir skolā ļoti stingra kārtība, mums ir jāprogresē, mēs nevaram īpaši atkāpties un ņemt visu laiku kaut kādus pamatu vingrinājumus, jo mums ir nepieciešams mācīties aizvien kaut ko vairāk sarežģītāku. Taču ar šādiem skolēniem cita varianti nav. Es biju viens no šiem skolēniem, kad es mācījos matemātiku. Es vienkārši iestrēgu, es nebiju apgūst pietiekami labi pamatus, un visa klase progresēja skolotājas vadībā, bet es biju viens no tiem, kurš te vienkārši uzmeta lūpu un arī pateica, ja es nesaprotu šo, kur tad vēl tālāk? Un ar to mana motivācija bija izslēgta, un matemātikā es pelnīju 3, 4, un biju priecīgs, ja vispār varēju izvilkt sekmīgu vērtējumu. Ir arī svarīgi radīt iespēju uzdot jautājumus. Tātad būt atvērtiem kā pedagogiem, komunicēt aktīvi ar šādiem skolēniem, iedrošināt komunicēt. Tie varētu būt tie galvenie paņēmieni. Tad ir viegli novēršamies skolēni, kuriem mācību materiāls var šķist vienveidīgs vai neiesaistošs. Dažkārt mācības nav pietiekami interaktīvas un skolēniem trūkst iespēja aktīvi iesaistīties. Ko darīt? Iekļaut tādas aktivitātes, kur skolēni var fiziski piedalīties, atkal tad, ja tas ir iespējams, jo bieži vien skolēni ir saspiesti vienā mazā telpā, tādēļ es arī nepiekrītu, ka vajag klasē 25 un 30 skolēnus, jo ja vien klase nav pietiekami liela, jo šis ir tas, ko mēs tad uzreiz arī nevaram izdarīt. Un tāpēc, piemēram, priekš tiem skolēniem, kuriem efektīvākais mācīšanās stils ir kinestētiskais, viņi vispār ir iesprostoti. Un tad brīnīties par to, ka no motivācijas mācīties būtu vairāk vai mazāk muļķīgi. Tātad, ja ir iespējams iesaistīties fiziski, bet tas nenozīmē, ka, tur ir jādievo vai jāsporto pa klasi, ja vien tā nav, teiksim, sporta stunda. Tikpat labi var iesaistīties roku pacejot vai kaut kādu minimālu kustību piedāvājot, bet piedāvājot, var rīkot nelielus grupu darbus vai interaktīvus vingrinājumus, uzdevumus, kas piesaista uzmanību. Vēlāk arī runāsim par to, kādi tad varētu būt šie uzdevumi. Ļoti konkrēts piemērs jums došu. Trešā kategorija zemes motivācijas līmeņa skolēni, tie nespēja sasaistīt mācību vielu ar reālās dzīves situācijām, vai arī personīgiem mērķiem. Un tādējādi var rasties sajūta, ka mācības ir vienkārši bezjēdzīgas. Kāda jēga mācīties, ja tas man vispār nav saistoši. Ko darīt ar šādiem skolēniem? Ieteiktu iekļaut un dot tādus mācību uzdevumus, kas parāda reālās dzīves pielietojumu. Mērķiecīgi fokusēties uz to, lai būtu šīs saiknes uzrādītas, lai skolēnam ir skaidri, tas redzams, kā tas, kas tiek apgūts, sasaistās ar dzīvi, kā to var pielietot ikdienas dzīvē, un vēlams nevis kaut kā nākotnē, jo bieži skolotāji saka, pēc gadiem tev tas noderēs, tagad tu strādāsi, tev tas noderēs, bet skolēnam, sevišķi vidusskolēni vēl var kaut kā orientēties uz nākotni, bet agrāk, to ir diezgan grūti darīt, jo vienkārši mūsu psiholoģiskās īpatnības tajā vecuma posmā, to nepieļauj bieži vien, un rezultātā izveidojās situācija, ka man ir kā skolēnam jāsaprot, kā tas man noder tagad, nevis kaut kad nākotnē, lai tas būtu pietiekoši motivējoši. Un, protams, ir nepieciešams iesaistīt tādus piemērus, kas rezonē ar skolēna interesēm un nākotnes plāniem. Ir sevišķi vidusskolā, tad fokus būtu uz nākotnes plāniem, bet intereses ir ļoti svarīgas, strādājot ar jebkuru vecumu grupu, apzināties skolēna intereses un kur vien tas iespējams ir sasaistīt mācību procesu ar tām. 4. tips, tātad perfekcionistiskais skolēns baidās no kļūdām,
vai šie nesasniedzama pašpārliecinātība, kas var izraisīt motivācijas trūkumu un vēlmi izvairīties no uzdevumiem, kuros pastāv iespēja kļūdīties. Ir sevišķi, ja kļūdas, kā tas bieži notiek, tiek atzītas nevis par kaut ko vēlamu un kaut ko tādu auglīgu mācību videi, bet tieši tiek sodītas ar, nesekmīgiem zemiem vērtējumiem, kas arī ir sots. To arī lūdzu vienmēr atcerēsimies, ka zemi vērtējumi ir sots skolēnam. Ja? Un tad ir jautājums, kurš te grib īsti sodu saņemt. Ja? To mēs nevaram aizmirstam, kad zemiem vērtējumiem ir soda funkcija, savukārt augstiem vērtējumiem bieži vien ir šī atalgojuma funkcija. Un ko tad darīt? Tātad sniegt atbalstu, kas palīdz pieņemt, ka kļūdas ir daļa no mācību procesa. Par to mēs runājam aizvien biežāk. Mums skolās tagad populāra ideja sāk parādīties Latvijā, ārzemēs sen jau tā ir populāra ideja, bet Latvijā kādu laiku tā tagad tiek ieviest. Proti, runa ir par izaugsmes domāšanu, kur pamatā ir tieši tas, kā mēs mācāmies no pieļautajām kļūdām, tiek likts uzsvars uz progresu, nevis gala rezultātu, kas arī, protams, ir būtiski. Un tādējādi tiek veicināta pozitīva attieksme pret kļūdām kā izaugsmes daļu. Dodoties tālāk, iepazīstināšu jūs ar nākamajiem 4 skolēnu tipiem, un, protams, piedāvāšu arī īsumā un ļoti konkrēti, ko tad mēs varam darīt lietas labā, lai strādātu efektīvāk ar katru no tiem. 5. tips ir tehnoloģiju pievilktais skolēns. Tie ir skolēni, kurus īpaši uzrunā tieši digitāla mācību pieeja. Laura mācās 6. klasē, un viņai patīk spēlēt video spēles, izmantot sociālos tīklus. Mācībās viņa viegli zaudē interesi, jo stundas nav pietiekami dinamiskas. Vai arī vienkārši nav tehnoloģiski bagātas, nav interaktīvas pietiekami. Ja uzdevumi ir tradicionāli, viņa kļūst izklaidīga un dažkārt nodarbojas ar kādām blakus lietām. 6. tips – neiesaistītais skolēns. Arturs mācās 11. klasē, viņš bieži ir kluss, nereti atrodas savā pasaulē, ierāvēs sevī un piedalās mācībās minimāli. Tik, cik var ievilkt ķeksīti un skolotāji liek man mierā. Artūram nepatīk piedalīties diskusijās un grupu darbos, viņš bieži izrāda neieinteresētību stundas saturā. 7. tips – uz rezultātiem orientētais skolēns. No vienas puses tādus mēs vēlētos biežāk, bet arī šeit ir savas vājās puses. Roberts tūlīt pabeigs vidusskolu, viņš mācās 12. klasē un koncentrējas uz atzīmēm un eksāmenu rezultātiem. Viņš ātri zaudē interesi par uzdevumiem, kas neietekmē konkrētu gala rezultātu, jo uzskata, ka tie nav nozīmes viņa nākotnes plānos. Viņš bieži jautā, kāds būs uzdevuma ietekmes faktors uz viņa atzīmi. 8. jau sociāli orientētais skolēns. Tā ir Sofija, piemēram, kura mācās 8. klasē. Sofijai patīk darboties grupās un sadarboties ar citiem, bet viņa kļūst neinteresēta individuālos un teorētiskos uzdevumos. Sofija vēlas just, ka ir daļa no komandas un mācības uztver kā sociāla pieredze. Vai jūs atpazināt šos tipus? Ja kādu no tiem atpazīstat savā darba pieredzē, pedagoģiskajā pieredzē, lūdzu ierakstiet čatā. Vai no atzīmējot numuriņu, vai atcerieties, tad pierakstiet kaut kur nosaukumu, ja? Precīzi, lai mēs redzam, kāda ir tā situācija, ar ko tad mēs esam saskārušies un kas ir tie biežākie tipi. Ko darīt ar tehnoloģiju pievilktajiem skolēniem? Un tad šie skolēni ir pieraduši pie augsta līmeņa stimuliem, kas nāk no šīs tehnoloģiskās digitālās vides, kur spēlē dažādas spēles, ja, bieži dažādi stimuli, kas, protams, ietekmē uztveri. Un šādi skolēni var just, ka tradicionālās mācību metodas nav pietiekami interaktīvas un tādējādi samazinās interesi. Ko darīt? Ir ļoti svarīgi, protams, integrēt mācību procesā tehnoloģijas. Tas ir rīks, tā nav panacēja, ja, kaut kāds gala risinājums,
Bet mēs nevaram mūsdienās bez tā iztikt. Mēs redzam, ka ļoti daudz skolēni ir šie tehnoloģiju pievilktie skolēni. Ir nepieciešams periodam apgūt dažādas interaktīvas izglītojošas aplikācijas, izmantot tiešais mācību platformas vai video. Tikai mana piebilde ir ļoti sekojot līdzi, lai tas nebūtu pašmērķis, lai tas tiešām būtu saistīts ar mācību saturu, ar tematu, ko jūs apgūstat. Proti tam vajadzētu atvieglot procesu, nevis tos sarežģīt. Un vajadzētu izmantot digitālās tehnoloģijas tikai tad, ja jums tās patiešām vajag. To es arī būšu viens no tiem speciālistiem, kas to uzsvērs. Atkal un atkal. Un, protams, šiem skolēniem šādas tehnoloģijas un digitāla rīki sekmē mācību motivāciju un rada arī tādu saistošāku mācību vidi. Un tāpēc man tas jautājums par to, ka tagad pieņēma lēmumu, ka mobilos telefonus tad nevarēs izmantot no 1. līdz 8. klasē mācību stundu laikā. Mēs pieradīsim pie tā. No vienas puses varbūt labi, ka šāds lēmums tika pieņemts. No otras puses man tas pretjautājums ir. Un ko mēs darīsim ar tehnoloģiju pievilktiem skolēniem? Tad kā mēs to risinām? Jo labi, telefonu varam noņemt nost, bet tad pedagogam ir, jāizmanto interaktīvā tāfeli vai vienkārši projektoru vai kā. Bet ir jāizmanto digitālās tehnoloģijas, ir sevišķi šādiem skolēniem. 6. Neiesaistīties skolēns. Tie ir skolēni, kas kuriem bieži ir zema pašapziņa. Viņam varbūt arī ir bailes būt pārprastiem un rodas tādējādi arī grūtības atrast saikni ar mācību materiālu. Ir nepieciešams nodrošināt drošu vidi un atbalstu, un to var teikt atkal un atkal, bet tā ir realitāte, tā ir patiesība, mums jāiemācās to darīt, un tas ir jānodrošina. Jo tikai šādā vidē skolēni var justies brīvi izteikt savas domas, un, protams, arī svarīgi ir dot šādiem skolēniem individuālus, varbūt mazākus uzdevumus, kas sadalīti smalkākos elementos, jo tie arī veicina aktīvāku iesaisti. Tad nedrošs skolēns vispirms izpilda vienu mazāku uzdevumu, tad vēl, beigās izpilda to kopu, un tādējādi progresē. Tā vietā, lai vienkārši uzreiz visu kopu iedotu, kas bieži vien šādiem skolēniem tieši izraisīs bailes un izteiktu pretreakciju. Uz rezultātiem orientēti skolēni pārlieku koncentrējas, protams, uz rezultātiem un var likt jums kā pedagogiem sajust, ka daudzām aktivitātēm it kā nav jēgas. Ja tās nepiedāvā tūlītēju atalgojumu vai nav tieši saistītas ar tiem, gala pārbaudījumiem. Ko darīt? Ir svarīgi izskaidrot mācību materiālu nozīmi ilgtermiņā. Tad arī būtu jāfokusējas uz to saturu, kam ir ilgtermiņa jēga un nozīme, lai to vispār varētu izdarīt. Ir svarīgi uzsvērt, ka informācija, kas tiek piedāvāta un dažādas prasmes, kuras tad mēs mēģinām palīdzēt attīstīt mūsu skolēniem, viņiem palīdzēs ne tikai akadēmiski, ne tikai mācībās, jo mācības ir viena daļa, no dzīves, bet arī ārpus mācībām tam būs pievienotā vērtība. Un ir svarīgi, protams, arī pēc iespējas integrēt vai iekļaut īsus novērtējumus, īsus regulārus novērtējumus, šo atgriezenisko saiti, lai apmierinātu vēlmi pēc tūlītēju novērtējuma. Jo uz rezultātiem orientētie skolēni arī ir tie, kuriem ir svarīgi regulāri saņemt atgriezenisko saiti. 8. ir sociāli orientētie skolēni. Un šiem skolēniem bieži vien pietrūkst sociālās tuvības, atbalsta. Šie skolēni vēlas izjust mācību procesu kā kopīgu un līdzvērtīgu pieredzi ar citiem, tā skaitā ar skolotāju. Ko darīt? Kā risinājumu var noderēt, integrēt mācību procesā vairāk grupu darbus. Tā skaitā diskusijas vai tādus uzdevumus, kas prasa sadarbību. Diskusijas mēs piedāvāsim, varbūt no 7. klases, es teiktu, ka tās varētu būt liederīgākas. Ar vienkāršākiem jautājumiem, īsākas diskusijas arī agrāk, protams,
Bet visās klašu grupās noteikti ir iespējami dažādi uzdevumi, kas prasa sadarbību. Un ar šo uzdevumu palīdzību tiek veicināta aktīva līdzdalība, ļaujot izmantot šo skolēnu sociālās prasmes mācību procesā. Tad mums, protams, ir arī kreatīvie, radošie skolēni. Izteikti radoši skolēni, kuriem ir ļoti grūti pieturēties arī pie tādām tradicionālām lietām, bet tas jau ir 9. punkts. Tāpēc piedāvāju doties tālāk, un kā piemēru minēt Lienas situāciju. Liena mācās 7. klasē. Viņai ļoti patīk zīmēt, izdomāt dažādas jaunas idejas, un kad uzdevumi ir pārāk strukturēti vai prasa precīzi izpildu bez kaut kādām radošām iespējām, vienkārši atreferēt precīzi vai precīzi izpildīt to, kas ir uzdots, neko papildus nemainot, nepievienojot kaut kādu jaunu vērtību. Šādu skolēni zaudē interesi. Tāpēc arī Liena dažkārt kļūst izklaidīga, lai gan grib mācīties, un viņa grib iespēju izpausties un radīt kaut ko unikālu. 10. tips ir neatkarīgais domātājs. Neatkarīgie domātāji ir tādi skolēni, kuriem patīk mācīties savā tempā. Piemēram, Andris. Viņš mācās 9. klasē. Viņam svarīgi ir meklēt atbildes patstāvīgi. Viņam nevajag, ka viņam ar karotīti iebaro skolotājs informāciju. Jo viņam citādi nav interesanti, ja mācības ir pārāk kontrolētas, ierobežojošas. Arī Andris zaudē motivāciju, jo nevar veikt uzdevumus pēc savas pieejas. Savā skatījumā. Laba veiksmi, ja jūs, teiksim, mācat matemātiku, kur ir jāizpilda konkrēti aprēķini, un tur nevar īsti ne pa labi, ne pa kreisi strādāt ar šādiem skolēniem. Bet, protams, arī ar šādiem skolēniem, jebkurā mācību priekšmetā ir iespējams sadarboties un veicināt šādu skolēnu motivāciju. Tāpēc pēc brīža pastāstīšu, kā to darīt. 11. ir tā sauktais ātrais apguvējs. Elza mācās 7. klasē, viņa ātri apgūst vielu un parasti pabeidz uzdevumus ātrāk nekā citi klases biedri. Tā skaitā, teiksim, rakstveidu pārbaudas darbus. Elza bieži jūtas garlaikota, kad jāpagaida citi vai kad jāatkārto viela, kuru viņa jau sapratusi, un viņai patīk papildus izaicinājumi. Viņai visu laiku vajag šos izaicinājumus. Un 12. noslēdzošais tips ir empātiskais skolēns. Kārlis mācās 10. klasē, viņam rūp dažādi cilvēku dzīves stāsti, viņš bieži interesējas par tēmām, kas saistītas ar emocionālo inteliģenci vai arī ar dažādu cilvēku pieredzi. Kārlim ir grūti koncentrēties uz ļoti teorētiskiem vai nepersoniskiem tematiem, kas šķiet bez tieši šīs emocionālās piesaistes. Saprotam, ka tad pietrūkst šādiem skolēniem šis emocionālais konteksts. Kā tad strādāt ar kreatīviem skolēniem? Protams, tie skolēni, kuriem ir svarīgi radoši izpausties, tādai ļoti precīzi norādījumi var radīt sajūtu, ka skolēniem nav vietas izpausmei, un tas var vājināt motivāciju. Ik pa laikam ir šādi izteikti skolēni, un nereti skolu ierastā pieeja, ja viens skolotājs pats nav ļoti radošs, bieži vien aizslēdz ciet mentāli pieeju šiem skolēniem mācīties ar interesi, ar aizrautību. Ko darīt? Piedāvāt pēc iespējas izvēles uzdevumus, kur skolēni var izpausties. Piemēram, veidot dažādus plakātus, stāstus, vai arī nodarboties ar kādu cita radošu satura veidošanu. Tādējādi ir iespēja attīstīt savas idejas un papildus, protams, to savienot ar to, ko jūs mācāt, proti pielietojot konkrētas zināšanas un prasmes. Ko darīt ar neatkarīgiem domātājiem? Tie skolēni, kuriem mācību uzdevumi ir pārāk ierobežojoši, un tādēļ viņiem rodas sajūta, ka nav iespējas pētīt vai iedzināties sevi interesējošajās tēmās. Ko darīt? Piedāvāt iespējas pašvadītai mācīšanai, lai skolēns varētu izvēlēties sevi interesējoši, piemēram, pētījuma virzienus, mācību materiālus, ar kuriem strādāt,
tādējādi papildinot galveno tematu. Jūs izvirzat galveno tematu, visi vadās pēc tā, bet šādiem skolāniem neliedziet iespēju dot savu pievienoto vērtību, ko viņi paši ir tātad izpētījuši, ieguvuši, integrēt tajā, ko jūs no viņiem sagaidāt. Ar ātriem apguvējiem, kuri bieži jūt, ka mācības ir pārāk lēnas, ka tās atkārtojas, nevis progresē, ka tās stagnē, un kuriem tādējādi zūd interese un motivācija mācīties labāk. Ir iespējams strādāt tādā veidā, ka jūs nodrošināt papildus izaicinājumus. Piemēram, paplašināts vielas apguvi vai dodat iespēju iesaistīties brīvprātīgos projektos. Daudz skolēni pateiks, nē, paldies, man pietiek ar to slodzi, kas man jau ir, kur tu man vēl brīvprātīgos projektus. Es labāk paslinkoju, ja? Vai es labāk mācos kaut ko citu vai daru kaut ko citu. Ok, tā var būt. Šie ir reti sastopami skolēni, un tomēr tādi ir. Es biju viens no tiem. Tad, kā jūs redzat, vienam cilvēkam, vienam skolēnam arī var būt dažādi tipi, ja? Tas nav tikai ka viens, ja? Es biju viens no tiem atsevišķos mācību priekšmetos, kur man pietrūka. Es gribēju vēl, es gribēju izaicinājumus, es gribēju attīstību. Bet mēs tā muļājāmies manā skatījumā, ka es beigās varu pateikt, ka es neko tā arī neiemācījos un neko tā arī neieguvu. Pilnīgi diezgan bezjēdzīgi, atsēdētas mācību stundas, un to pašus izjūtu arī atsevišķos kursos, kas mācījos augstskolā. Tad ātriem apguvējiem vajag šos izaicinājumus, jo bez tiem nevar nodrošināt mācību motivāciju pienācīgi. Un vēl ir nepieciešami dažādi papildus uzdevumi, kurus jūs varat piedāvāt tiem, kuri tātad jau šo pamatu materiālu ir apguvuši ātrāk. Savukārt ar empātiskajiem skolēniem, kuriem ir grūti uztvert mācību vielu, ja tajā nav iekļauts emocionālais konteksts vai kāds personīgs aspekts, var strādāt tādā veidā, ka jūs tad veidojat diskusijas vai dodat uzdevumus, kas ir saistīti ar reālās dzīves situācijām un cilvēku pieredzi. Var arī rīkot dažādus projektus, tātad ar vecāku klašu grupu skolēniem, kuros skolēni tad var strādāt, veicot, piemēram, kādu projektu, strādājot pie sabiedrības labklājības jautājumiem, piemēram, inicijēt un organizēt pašiem savu labdarības projektu. Tad esam aplūkojuši 12 tipiskākos skolēnu tipus un redzam, ka ir dažādi šīs lietas, kas katru no tiem motivē. Es sāku ar šo izvērsto tematu tā iemesla dēļ, ka, lai runātu par aizraujošu mācību stundu organizēšanu, mums ir jāsaprot, ka tas nav viennozīmīgi atrisināms jautājums. Tā vietā mums ir jākoncentrējas uz šiem risinājumiem, kā uz kopu, kuru vajadzētu integrēt mūsu vadītajās organizētajās mācību stundās. Lai katram no šiem biežāk sastopamiem skolēnu tipiem veicinātu viņu iekšējo mācību motivāciju un tādējādi pastiprinātu interesi mācīties labāk. Un tagad ir pienācis laiks vienkāršam paštestam, kas ļaus jums labāk saprast, gūt izpratni par to, cik veiksmīgi, cik efektīvi jums izdodas organizēt aizraujošas mācību stundas un veidot tādu mācību vidi, kur tiek veicināta skolēnu motivācija. Un es vēlos jums piedāvāt dažus apgalvojumus. Lūdzu, izvērtējiet katru apgalvojumu skalā no 1 līdz 5, kur 1 ir nekad un 5 vienmēr. Tātad 1 ir nekad, 2 reti, 3 dažreiz, 4 bieži un 5 vienmēr. 2 reti, 3 dažreiz, 4 bieži, 1 nekad un 5 vienmēr. Un es vēlētos, lai jūs paņemat kādu lapiņu, kur jūs varat veikt piezīmes, kādu rakstām piederumu. Un lēnām iziesim cauri visiem šiem apgalvojumiem. Kopā būs 10 apgalvojumi, un pie katra tātad lūdzu norādiet savu vērtējumu skalā no 1 līdz 5, no nekad līdz vienmēr.
Es ceru, ka jūs esat gatavi. Tad pirmais. Esmu patiesi aizrautīgs par mācību priekšmetu, ko mācu. Esmu patiesi aizrautīgs, vai aizrautīga, ja, par mācību priekšmetu, ko mācu. Pielieciet klāt uz lapiņas. Tērzētavā nevajag rakstīt, ja, savu vērtējumu. Cik ļoti šis apgalvojums atbilst tieši jums. Bet tā cenšamies tā godīgi, tā kā nevienam tas nebūs jārāda, ja, tas ir priekš sevis. Es cenšos ieviest jaunus un radošus uzdevumus, lai padarītu stundas interesantākas. Tas ir otrais apgalvojums. Lasu vēlreiz. Es cenšos ieviest jaunus un radošus uzdevumus, lai padarītu stundas interesantākas. Trešais apgalvojums. Man patīk dalīties savā entuziasmā par mācību vielu, izmantojot dažādus piemērus un aktivitātes. Tas ir domāts dalīties ar skolāniem. Man patīk dalīties savā entuziasmā par mācību vielu, izmantojot piemērus un dažādas aktivitātes. Nākamais. Skolēni bieži redz, ka es pats vai pati izbaudu mācību procesu, baudu to darbu, ko es daru. Skolēni bieži redz, ka es pats izbaudu mācību procesu. Nākamais. Es pastāvīgi meklēju jaunus veidus, kā uzlabot savu mācīšanas stilu. Es pieņemu, ja jūs esat šo semināru ieradušies, tad šeit varētu būt augsts vērtējums. Ja? Es pastāvīgi meklēju jaunus veidus, kā uzlabot savu mācīšanas stilu, varētu teikt, arī mācīšanas efektivitāti. Tālāk. Es aktīvi uzklausu skolānus un rosinu viņus izteikt savu viedokli. Vēlreiz uzmanīgi ieklausīsimies. Es aktīvi uzklausu skolēnus un rosinu viņus izteikt savu viedokli. Izvērtējam, cik bieži tas notiek, no nekad 1 līdz 5 vienmēr. Es ar aizrautību piedalos diskusijās un atbildu uz skolēnu jautājumiem. Es ar aizrautību piedalos diskusijās un atbildu uz skolēnu jautājumiem. Nākamais. Es esmu pacietīgs vai pacietīga un izrādu pozitīvu attieksmi, pat ja skolēni saskaras ar mācību grūtībām. Tad ar pozitīvu attieksmi pat, ja ir mācību grūtības. Es esmu pacietīgs un izrādu pozitīvu attieksmi, pat, ja skolēni saskaras ar mācību grūtībām. Nākamais. Es uzslavēju skolēnus un motivēju viņus turpināt viņu centienus. Es uzslavēju skolēnus un motivēju viņus turpināt centienus. Atkal tātad 1 ir nekad, 2 reti, 3 dažreiz, 4 bieži, 5 vienmēr. Ja jūs atzīmējat, teiksim, vienmēr, tad tas ir katru stundu. Ja. Es izmantoju dažādus mācību materiālus un metodes, lai uzturētu skolēnu interesi. Es izmantoju dažādus mācību materiālus un metodes, lai uzturētu skolēnu interesi. Un tagad lūdzu saskaitiet visus punktus kopā un pierakstiet, kāda ir iegūto punktu kopsumma. Protams, šis ir tāds ļoti vienkāršs tests, un te varētu, teiksim, varbūt šaubīties par tā objektivitāti, bet es domāju, ka šo testu pilnībā pietiek, lai varētu priekš sevis izanalizēt. Kas notiek ar jūsu entuziasmu, ar jūsu pašsajūtu, ar jūsu gatavību mācīties skatā efektīvāk, un, protams, ka tas ir saistīts ar to, kā jūs jūtaties, jo jūs esat, teiksim, pārgruši un ikdienā izjūtat augstas pakāpes stresu, tad
tad no kurienes ņemt to enerģiju, tad no kurienes, censties kaut ko uzlabot. Tagad es jums piedāvāšu skaidrojumus. Tātad, iespējams skaidrojums šādi. Ja jums ir no 0 līdz 9 punktiem, tas ir tad viszemākais līmenis, ļoti zems entuziasma līmenis. Un to tas arī nozīmē. Un tad šis zemais entuziasma līmenis var ietekmēt gan skolēnu motivāciju negatīvi, gan jūsu, protams, arī attieksmi pret darbu. Ir nepieciešams izvērtēt, kādas izmaiņas varētu palīdzēt atgūt motivāciju un prieku par mācīšanas procesu. Pretie gadījumā, ja nav sākusies jau tagad, tad psiholoģiski izdegšana, tad, pavisam drīz tā noteikti varētu arī iestāties. 10 līdz 19 punkti zems entuziasma līmenis. Jūsu entuziasma stundās ir diezgan zems, un tas var ietekmēt skolēnu motivāciju. Iespējams būtu vērts izvērtēt, kas jūs pašus motivē, un kā jūs varat iekļaut aizraujošākas aktivitātes mācību procesā. Tad redzat, ka šeit arī uzsvars ir likt uz to, ka vajadzētu mācīt un organizēt to mācību procesu tā, lai jums pašiem būtu interesanti. Jā. Tas ir arī ļoti svarīgi. 20 līdz 29 punkti. Tas ir tāds mērens, jeb vidējs entuziasma līmenis, un to raksturo šāda specifika. Jūs esat iesaistīts mācību procesā, bet iespējams nevienmēr izrādat entuziasmu. Apsveriet, vai ir kādas jomas, kurās jūs varētu vairāk iedvesmot skolēnus, vai, piemēram, izmēģināt jaunas pieejas, lai uzlabotu savu aizrautību. 30 līdz 39 punkti. Entuziastisks skolotājs ar lielu iesaisti jūs esat, ja jums ir šāds punktu skaits iegūts. Jūs bieži izrādat entuziasmu un centību, kas motivē skolēnus. Tad redzam, ka no šī brīža jau pavisam noteikti jūsu entuziasms var būt tāds lielisks faktors, lai motivētu skolēnus. Varbūt ir daži aspekti, kurus jūs varat attīstīt, lai uzturētu augstāku interesi, bet kopumā jūsu pozitīvā attieksme ir visnotaļ pamanāma. Un, protams, 40 līdz 50 punkti, tas ir raksturo ļoti entuziastiskus skolotājus, kuri Latvijas izglītības sistēmā, kā pētījumi rāda, ir, diemžēl, ļoti maz sastopami, bet, ja jūs godīgi izvērtējat un esat šajā kategorijā, var tikai jūs apsveikt. Jūs esat ļoti aizrautīgi skolotāji, un jūsu entuziasms pozitīvi ietekmē skolēnu motivāciju un iesaisti. Jūs esat labs paraugs citiem un veidojat vidi, kurā skolēni jūtas priecīgi mācīties. Un varētu jautāt, kāpēc es šādu testu jums devu? Kādu secinājumus mēs varam izdarīt? Ļoti svarīgi, un es teiktu, tas ir punkts numur 1, varbūt pats svarīgākais punkts. Lai organizētu aizraujošas mācību stundas, ir jāsāk ar sevi. Jums ir jāatrod veids, kā jūs mācību procesu varat padarīt interesantāku pašiem sev. Protams, respektējot tās lietas, kas jums ir jārespektē. Ja? Bet ja jūs konstanti esat noguruši savā darbā, darbs jums nesagādā nekādu motivāciju, jūs pazaudējuši esat aizrautību par savu darbu. Skolēniem atliek vien ieiet jau klasē, viņi jūt šādas negācijas, un jūs tur absolūti nevar vainot. Jo es saprotu, ka dažādi ir ārējie faktori, kas ietekmē. Un, protams, arī man ir kā pedagogam bijušas dažādas dienas, kas jūtos apmierinātāks ar savu darbu, mazāk apmierināts, ja? Dienas, kad es jūtos slikti, varbūt esmu pat apslimis, ja? Un tā tālāk. Protams, ir dažādi izņēmumi, bet jautājums ir par to nevis kā katrā dienā, vai tas tā ir, bet vai kopumā jūs esat apmierināti ar savu darbu. Un savukārt, ja jūs gadījumā esat, pārstāvat vadību kādā izglītības iestādē, lūdzu, kā speciālists grib jums lūgt pievērsiet tam pastiprinātu uzmanību. Tam ir ļoti liela nozīme, kā es jums te mēģinu izskaidrot, balstoties uz zinātniskām atziņām. Pedagogu apmierinātība ir ļoti cieši saistīta ar skolēnu mācību sasniegumiem. Gribam, lai skolēni mācītos labāk, lai viņi būtu motivētāki, lai viņi cienītu jūs vairāk, lai mācību sekmes būtu augstākas. Skolotājiem mums pašiem ir jābūt aizrautiem, ieinteresētiem, entuziasma pilniem savā
darbā. Nu, tas ir punkts numur 1, ja, kurus gribēju īpaši izcelt ar šī uzdevuma palīdzību, jo no vienas puses, jā, mēs to zinām, bet no otras puses, cik mērķiecīgi mēs tajā iegūdam, cik mērķiecīgi mēs pie tā piestrādājam, lai tas būtu nevis vienkārši tikai prātiņā, es to zinu, ka tas tā ir, bet lai tas nāktu ārā no visām mūsu porām, ja tā varētu izteikties. Bet, protams, dosimies tālāk, un nākamais solis, organizējot aizraujošas mācību stundas, ir panākt, ka mācību uzdevumi būtu lieliskā balansā starp izaicinājumu un starp to, ka jūs sniedzat arī nepieciešamo atbalstu, respektīvi, ka uzdevumi ir izpildāmi. Ja uzdevumi ir pārāk izaicinoši, tā ir viengalējība, un netiek nodrošināts atbalsts, neceriet, ka skolēni būs īpaši motivēti. No otras puses, ja ir milzīgs atbalsts, bet nav nekādu izaicinājumu, būs līdzīga situācija. Tāpēc ļoti svarīgi ir sabalansēt. Un šeit es gribētu atkāpties uz vienu vēsturisku liecību, no kuru gan mūsdienās ir daži, kas apstrīd, vai tas tiešām tā ir bijis, varbūt tā drīzāk ir leģenda, bet neskatoties uz to, man šķiet, ka tas ir lielisks piemērs, lai ilustrētu, cik ļoti mūs ietekmē vēlmi pēc izaicinājumiem. Un, protams, ka ir dažādi skolēni, kā es iepriekš stāstīju, dažādi skolēni tipi, citus motivē izaicinājumi vairāk, citus varbūt mazāk, ja, bet mums visiem ir svarīgi, lai mācību vide būtu izaicinoša. Un tātad runa ir par seru Ernestu Shackletonu, kurš bija britu polārpētnieks, kļuva slavens 20. gadsimta sākumā ar savu Antarktikas ekspedīciju, jo no 1914. līdz 1917. gadām devās ar kuģi Endurance ekspedīcijā. Viņš ir dzimis 1874. gadā. Viņa slava īpaši pieauga pēc Nimroda ekspedīcijas. Tas tātad bija 1907. līdz 1909. gadā, kad viņa komanda nonāca tikai nieka 180 km no Dienvidpola, jo tajā brīdī tā bija cilvēks tālākā iziešana tieši uz dienvidiem. Savukārt, kas attiecās uz Endurance ekspedīciju, Shackletons vēlējās pirmo reizi pāriet Antarktikas kontinentu no vienas jūras uz otru jūru. Diemžēl kuģis Endurance tika iesprostots ledū un galu galā nogrima. Tomēr Shackletons ir populārs arī ar to, ka viņš ir izcils līderības piemērs, jo viņa komanda vairāk nekā gadu pavadīja Antarktikas apgabalā bez jebkādas iespējas saņemt palīdzību, un Shackletona vadošā loma un izlēmīgums ļāva izglābt ne tikai viņam pašam sevi tātad, bet arī visu viņa komandu. Un ir uzņemts dažādas filmas par šo lielisko, tā teikt, polāru pētnieku, bet tas, ko es gribu uzsvērt, ir tas, ka Ernests Shackletons pirms došanās Endurance ekspedīcijā izlika sludinājumu, un tā ir tā leģenda. Un sludinājumā bija rakstīts šāds teksts. Šķietami pilnīgi tāds, ka tikai muļķis varētu kaut ko tādu likt, jo visticamāk, ka nevienam tas nepiesaistīs, nevienam tas neinteresēs, cilvēki tieši sabīsies un nepieteiksies. Bet bija pilnīgi pretējs efekts, pieteicās desmitiem, abi milzīga atlase, no kuras Ernestam Shackletonam izdevās atlasīt, priekš sevis tos labākos vīrus. Tad sludinājuma teksts skanēja šādi. Meklējam vīrus bīstamam ceļojumam, zema alga, nežēlīgs augstums, gari mēneši pilnīgā tumsā, pastāvīgs apdraudējums un droša atgriešanās neiespējama. Tomēr no otras puses, tātad gods un atzinība, izdosies. Šeit pedagoģiski raugoties divas lietas. Pirmā lieta – ļoti sadramatizēts, protams, izaicinājums. Nedomājieties, ja jums tā pateiktu. Ja jums pieteiktos, darbā uz skolā strādāt, un jums teiktu tā, zema alga, tas jau aptuveni arī ir, Nežēlīgs augstums, piedevām pilnu vērišu tumsā, tā tālāk, pastāvīgs apdraudējums.
Rati, kurš tiešām uz šādu sludinājumu tā teikt parakstītos. Bet kāpēc tas nostrādā? Tāpēc, ka tie cilvēki, kurus piesaista gods un atzinība, un mēs pagājušajā nodarbībā runājām par Maslovo šo vajadzību hierarhiju, un es teicu, ka gods un atzinība ir viena no galvenajām cilvēku vajadzību grupām. un šāds cilvēks tas piesaista. Tad ļoti konkrēti ir pateikts gan izaicinājums, gan apbalvojums. Un šis apbalvojums mērķēts tieši uz konkrētu mērķa auditoriju ir tas, kas ir uzrunājošs, kas rada interesi. Protams, pats sludinājums arī ar savu unikalitāti piesaista un rada interesi, ja? Radot tādu milzīga, kaut kādu tādu dzīvi mainoša ceļojuma iespaidu. Un, protams, arī pats Shackletons šeit kā faktors ir nozīmīgs, jo tajos laikos viņš bija ļoti jau slavu ieguvis pētnieks, ekspeditors un, protams, kad arī autoritātes iespējas šeit nostrādā. Bet no otras puses es tomēr uzdrošinos teikt, ka varbūt šis nav tas labākais piemērs, proti labi var raksturot izaicinājumu, bet šāds formulējums mums īsti nederēs, ja mums vajag izstrādāt mācību uzdevumus un piedāvāt mācību uzdevumus aizraujošām mācību stundām. Un tādēļ atgriežamies pie tā, ko es iepriekš teicu, ka ir nepieciešams balans. Mēs varam izdalīt 4 dažādus uzdevumu tipus. Pirmais – neizaicinošs uzdevums un arī nesasniedzams uzdevums. Došu jums konkrētu piemēru un pamatošu, kāpēc tas atbilst šai kategorijai. Tad uzdevums. Izpildīt sarežģītu matemātikas uzdevumu bez jebkāda iepriekšēja konteksta vai pamatzināšanām, kas ir nepieciešamas, lai šo uzdevumu atrisinātu. Tipisks piemērs tad neizaicinošam un nesasniedzamam uzdevumam. Kāpēc? Tāpēc, ka uzdevums ir pārāk grūts un neatbilst izglītojamā sagatavotības līmenim. Līdz ar to motivācija un vēlme iesaistīties, ja vispār ir minimāla. Tad izvairīsimies no šādiem uzdevumiem. Tas ir tas secinājums. Otrais. Neizaicinoši uzdevumi, bet tikai sasniedzami. Tad sasniegt varam, bet īpaši nekāda izaicinājuma tas nesagādā. Piemērs. Aizpildīt vienkāršu anketu par iepriekš apspriestu tēmu, piemēram, nosauciet 5 ģeogrāfiskos objektus. Ļoti vienkārši, ja kādus 5 ģeogrāfiskos objektus nosauciet, izaicinājums ļoti zems, bet toties to var izpildīt. Objekts ir viegli izpildāms, bet nesēdz nekādu izaicinājumu, tad to var pabeigt ar nelielu piepūli. Arī šāda tipa uzdevumi nebūtu iekļaujami, ja gribam veidot aizraujošas mācību stundas, jo motivācija šāds uzdevums pildīt ir ļoti zema. Tas neveicina skolēnu iekšējo mācību motivāciju. Trešā kategorija ir uzdevumi, kas ir izaicinoši, bet nav sasniedzami. Un šajā kategorijā ietilpst Shackletona piemērs, manā skatījumā. Bet došu jums arī citu piemēru. Tad veikt augsta līmeņa datorprogrammas izveidi, kurai nepieciešamas sarežģītas programmēšanas prasmes, kas studentiem vēl nav vispār apgūtas. Kā izveidot šo datorprogrammu, ja vispār nezinu, kā to izdarīt, šādas prasmes vispār nemaz nav. Ja? Šāds uzdevums prasa augstu līmeni un sniedz izaicinājumu, jo tad ir sajūta, ka šī pievienotā jēga ir radošs process, ir interesanti veidot datorprogrammu, bet tas ir pāri zināšanu līmenim un tāpēc arī nav sasniedzams. Tas, kas notiks visticamāk šādās situācijās, kad mēs izmantojam šādus uzdevumus, ir tas, ka motivācija sākotnēji mazliet pastiprināsies un tad tā strauji kritīs. Ja? Kritīs dzijā bezdibenī. Vienīgais, ko mēs varam izmantot, ja mēs gribam veicināt skolānu motivāciju, un tāpēc lūdzu tagad ieklausieties ļoti uzmanīgi un domājiet par to, ko es jums iepriekš jau stāstīju, vai gadījumā tā, ka jūs koncentrējaties uz šādiem mācību uzdevumiem, bet ja jūs koncentrējaties uz šādiem, respektīvi tiem, par kuriem es tagad jums pastāstīšu, tad tas, protams, ir pareizais ceļš. Ja? Tad uzdevumam jābūt gan izaicinošam un gan sasniedzamam, kā es iepriekš teicu. Tā ir 4. kategorija. Piemērs. Sagatavot īsu prezentāciju par vēstures tēmu, izmantojot iepriekš izpētītu informāciju un iemācītās pētniecības prasmes.
Nu, šeit var būt dažādi piemēri, es jums tādu tipiskāko dodu. Ja. Kāpēc šis uzdevums ietilpst šajā kategorijā? Jo šis uzdevums prasa gan zināšanas, gan prasmes. Tas ir pietiekami izaicinošs, lai varētu izglītojumai iesaistīties, bet ir arī reāli paveicams ar pieejamo zināšanu un prasmju līmeni. Tāpēc atcerēsimies, un šis ir secinājums numur 2, ko es jums gribu piedāvāt, ir nepieciešams koncentrēties uz uzdevumiem, kas ir gan izaicinoši, gan sasniedzami. Sasniedzamību jūs varat veicināt, piedāvājot lielāku atbalstu, izaicinājumus jūs varat pastiprināt, kādā mērā šo atbalstu samazinot vai piedāvājot intrigu, piedāvājot iespēju izpausties radošāk, šeit paņēmieni var atšķirties. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir jābūt, jāprot ir pareizi sabalansēt atbalsta daudzums, atbalsta klāsts, atbalsta līmenis. Punkts numur 3. Kā organizēt aizraujošas mācību stundas? Ir veidot intrigu. Nevis vienkārši izstāstīt mācību saturu, iepazīstinot ar konkrētu, tēmu, bet darīt to tā, ka tas veicina intrigu, ka tas sekmē skolēnu iekšējo mācību motivāciju. Kā to darīt? Došu jums konkrētus piemērus, lūdzu, padomājiet, kā jūs tos varat iekļaut savās organizētajās mācību stundās. Varbūt ne visi jums derēs, tāpēc es jums tieši došu daudzveidīgus piemērus, nevis tikai kaut kādus 3 līdzīgus. Ja? Taču es ierosinātu izmēģināt. Jā, tas varbūt prasa riska gatavību, bet izmēģināt un tad skatīties pēc kāda laika, ko tas jums dod, vai tas jums palīdz, kādā mērā tas jums palīdz. Bet šīs ir tās lietas, kas ir pierādīts, ka tās veicina interesi un pastiprina tātad šo interesi balsoties uz intrigu. Sāciet ar pārsteigumu vai provokatīvu jautājumu. Tad provokatīvs jautājums, piemēram, fizikā. Kā jūs domājat, vai smagāks priekšmets vienmēr krīt ātrāk nekā vieglāk? Sākot mācību stundu ar provokatīvu jautājumu, jūs piesaistat skolēnu uzmanību tātad konkrētam tematam, ko jūs apgūsiet mācību stundā, un tas veicina interesi, turklāt aktivizē arī domāšanu. Jūs varat izmantot arī citu piemēru, tad izmantojiet stāstus un dažādus piemērus. Stāsti iz dzīves ļoti ieintriģē, klausīties, uzzināt vairāk, kas no tā izriet, kas pēc tam sekos. Ja jūs piefiksējāt šo nodarbību, es arī iesāku ar stāstu, kas ir ļoti slavens par Hogvarts, tātad burvju skolu. 3. Jūs varat piedāvāt atrisināt kādu mīklu, vai arī ja runa par kaut kādu konkrētu rekvizītu, mēs šodien iepazīsim kādu mēra instrumentu, kā to lieto, kā to pielieto, kā to izmanto. Ja? Vai, piemēram, sporta stundā tikpat labi. Mēs mācīsimies par basketbolu, un ir uz galda stāv basketbola bumba, bet tā ir pārsakta pāri, ar kaut kādu sedziņu, ja? Deķīti. Un jūs stāstat, nepieminot nevienu brīdi vārdu basketbols, bet uzvediniet. Šo paņēmienu es arī izmantoju šīs nodarbības sākumā, ja pamanījāt. Uzvediniet un raisiet tādējādi intrigu, kas rodās skolāniem prātā, noskaidrot, ar mērķi noskaidrot, kas tad tur ir zem tās sedziņas. Ja? Un tad jūs atklājat kaut kādā brīdī, lūk, tā ir basketbola bumba, tad jūs pareizi sapratāt, mēs mācīsimies šodien par galvenajiem paņēmieniem, vai spēles nosacījumiem, tad spēlējot basketbolu. Kā piemērs. Ja. Var demonstrēt pārsteidzošus eksperimentus vai praktiskus piemērus. Ķīmijas nodarbībās te var dažādi to, protams, izpaust, jā, arī veiksmīgi piesaistīt uzmanību, bet, man arī ķīmijas skolotāja
piedāvāja šādu demonstrējumu. Nelaime tāda, ka nepietiek parādīt tikai vienu, teiksim, reizi 3 gados. Jā, jo tas tā nestrādā. Jūs atšķirties, ka jūs šo intrigas elementu izvēlēties vienu. Izdomājiet, kurā mācību stundā, kur jūs izmantosiet. Pietiek tikai ar vienu. Pašā sākumā jūs to izmantojat, katrā mācību stundā variējiet, izmantojiet citus šos intrigu veicinošos elementus, ja? Bet katrā iekļaujiet vienu. Jā, vismaz vienu. Tas ir ļoti svarīgi, jo nav jēga uztaisīt, teiksim, vienu kaut kādu eksperimentu, parādīt visiem uzreiz, bērniem atis vajā, jā, wow, cik interesanti, kā tur mainās krāsa, kā tur kas un notiek, jā. Un pēc tam mēs tagad tikai aprēķinas un, rēķinām kaut ko, jā, bet vairs ar to nenodarbojamies. Un tad es palieku kaut kādā atmiņā. Jā, tajā pirmā stunda bija interesanti, bet tagad vairs nav interesanti. Lai tas tā nebūtu, katrā mācību stundā iekļaujot šos elementus, lai nevarētu aiziet skolā prom no jūsu klases un pateikt, šodien bija neinteresanti, jā. Kaut vai viena lieta. Ja, tā viena lieta, kas šķiet pārsteidzoša, piesaistoša, varbūt šokējoša, unikāla, nozīmīga ar savu grandiozitāti vai kaut ko tam līdzīgi, ja, tas noteikti veicinās interesi. Protams, kā jums iepriekš vairākas reizes pieminēja, ir ļoti svarīgi sasaistīt tematu, ko jūs apgūstat ar skolēnu interesēm un dzīves pieredzi. To var ļoti labi darīt ar dažādiem jautājumiem, pajautāt, kāda ir skolēnu iepriekšējā pieredze, saskaroties, teiksim, ar kaut kādu atslēgas vārdu, kas raksturo šo tematu. Un tad varētu būt, ka jūs visu nodarbību pārvēršat par tādu kā izpildes misiju, kur jārisina dažādi uzdevumi, lai varētu nonākt pie kāda gala rezultāta, kas, tā kā izlaušanās istabā atslēdz durvis. Var iekļaut arī dažādus spēles elementus un arī konkursus. Konkursus varbūt nevienmēr varēsim organizēt, bet arī tur var izpausties tā balva, ja, tā vienmēr nav jābūt kaut kādai tādai, ko jūs, teiksim, iepriekš tur nopērkat kaut kādus uzlīmītis pirmajās klasēs un tam līdzīgi. Tas var būt kaut kāds bonus, ko skolēni iegūst, piemēram, iegriežot tur laimes ratu digitālo, ja, iegūst kaut kādu konkrētu bonusu uz nākamo mācību stundu, vai ko viņi var izmantot tieši, lai labāk, ātrāk atrisināt tās stundas, piemēram, uzdevumu, tur var ļoti dažādi variēt. Un, protams, arī intrigu raisa dažādi vizuāli materiāli un arī digitālās tehnoloģijas, kas ir aizraujošas. Jūs varat intrigu raisīt caur video, caur audio, varam uzlikt kaut kādu skaņu, dīvainu skaņu, kas tas ir. Mēģinām noteikt, kas tas ir. Un tas varbūt ir skaņa, kas rodās, atceros, kā man bērnībā dzīvojot Līvānu mājā, mums bija tā apkuras sistēma tāda, vajadzētu ar malku kurināt, ja, un es atceros, ka tagad, ja pārkurināja, bija pārāk karsti, es pat, piedodiet, es atzīšos, ka man fizikā bija problēmas, tāpēc es jums nespēju izskaidrot, kas tas tieši tur notika, bet es atceros, ka pārkārtas boilers uzvārījās, kā man atstāvs teica. Es prasīju, kas tas ir, kas tā pa skaņu? Šī boilers uzvārījās, un es dzirdēju, kā mums ir tāds pieliekamais kambars, un no pieliekamā kambara nāca tādas krakšķošas skaņas. Kā mazam bērnam likās ļoti spocīgi, tādas krakšķošas skaņas nāca, ja? Un ja jūs, piemēram, kā pedagogi varētu kaut tādu ierakstīt, vai dabūt kaut kādu tādu ierakstu, ja? Atskaņot un pajautāt, kas tas ir. Un pēc tam sasaistīt to ar tematu, kas, piemēram, ir apkuras risinājumi, vai tur, kā mēs vispār iegūstam siltumu, dabas zinībās un tā tālāk, ja? Tas būtu ļoti, ļoti interesanti. Vai tas ir kaut kāds video, kur jūs parādāt kaut kādu nelielu fragmentu, ja? Ļoti nodara kaut kādi mikroskopiski elementi, ka tas ir ļoti, ļoti pietuvināts kaut kas, ja? Un tad jautājums, kas ir tas, ko mēs redzam? Vai ļoti attālināts, tā teikt, no putna lidojuma, ja? Kas ir tas, ko mēs tur varam pamanīt un uztvert. Tas šis uzreiz aktivizē un padara, protams, mācības stundas arī ļoti radošas. Nākamais temats, kuru mēs aplūkosim, ir kā organizēt, kā strukturēt aizraujošas mācības stundas.
Un, protams, arī šeit mēs varam vilkt zināmas paralēles ar tādu vispārējo praksi, jo nav jau gluži kad aizraujošas mācību stundas ar kaut ko struktūras ziņā kardināli atšķirās. Tomēr es vēlos jums piedāvāt pārdomām tādu zināmu skatījumu, kā mēs varam strukturēt jau sākot no ievada daļas. Un šeit, protams, mēs sakojam līdzi konkrētai loģikai, ka ir pirmais solis ir ievada daļa, un tālāk ir arī citas daļas līdz pat noslēgumam. Katrā no šīm daļām ir nepieciešams iekļaut kādu citu elementu, izmantot atšķirīgus paņēmienus. Tad ievada daļā mūsu mērķis ir aktivizēt skolēnu uzmanību un domāšanu, un to mēs varam lieliski paveikt ar dažādu jautājumu palīdzību. Piemēram, kas jūsuprāt būtu galvenais izaicinājums, ja mēs dzīvotu bez elektrības? Tad tie ir jautājumi, kas veicina radošo iztēli, jeb fantāziju, kas tad pastiprina mācību motivāciju. Tieši radoša pieeja ir pamatā aizraujošām mācību stundām. Ir būtiski skaidri definēt mērķi un to arī pateikt skolāniem, tāpat arī norādīt uz skaidri sasniedzamiem mācību rezultātiem, taču nevis vispārīgi, nevis tā kā ir ierakstīts mācību priekšmetā, piemēram, paraugā, jo tie ir tādi formulējumi, kurus es uzskatu par nepiemērotiem skolēniem. Te ir jautājums par to, kas man no tā kā skolēnam, ka es uzzināšu to, ko es šodien, mācīšos. Piemērs. Šodien mēs uzzināsim, kā fotosintēze palīdz augiem augt. Un, ja tu vēlies izaudzēt savās mājās kādu augu, tas tev ļoti noderēs. Ir būtiski, ka mēs izmantojam prāta vētru šeit kā metodi, lai ģenerētu dažādas idejas par turpmāk apgūstamo tematu. Varam arī organizēt īsas diskusijas par tēmu, tādējādi piesaistot skolēnu uzmanību. Šim ievadam vajadzētu, protams, būt salīdzinoši īsam. Te pietiks ar 5 līdz 10 minūtēm. Mēs varam izmantot arī demonstrācijas, demonstrēt īsus video, atspoguļot kādu reālu dzīves situāciju. Ir arī svarīgi ievada daļā aktivizēt iepriekš uzkrātās zināšanas, tā teikt noskaidrot, ko skolēni jau zina par šo tematu, un tāpēc ir ļoti liederīgas diskusijas un prāta vētras, ko es jau arī pieminēju. Tālāk sako jaunās informācijas apgūšana, jeb šī apjēgšana, kas tātad ir pamatā attīstībai, progresam, un jaunās informācijas apgūšanai no mācību stundas varam atvēlēt 10 līdz 20 minūtes. To mēs varam organizēt ļoti dažādi, un atkarībā no gan mācību priekšmeta, gan arī tematikas. Taču ļoti svarīgi atcerēties, ka pēc katra temata ir nepieciešams izdarīt kopsavilkumu un ievērot arī pauzes, lai varētu prātā šī informācija nobriest un tikt saglabāta. Tādēļ vienas mācību stundas ietvaros nevajadzētu mācību stundu pārbāzt ar informāciju, bet gan pievērsties, piemēram, 3 svarīgākajiem punktiem, kas attiecās uz konkrēto tematiku. Un nākamajā nodarbībā, ja nepieciešams, jau varam šos punktus izvērst, arī piedāvāt vēl kādus citus 3 punktus. Tālāk sako interaktīvā praktizēšana un pielietošana. Šajā fāzē, kurā mēs atvēlam 15 līdz 25 minūtes, mēs liekam uzsvaru uz praktisko darbību. Tad skolēni piedalās dažādu uzdevumu risināšanā, risina dažādas problēmas, situācijas, eksperimentē, piedalās lomu spēlēs vai arī starp grupu projektu aktivitātēs. Šeit ir ļoti svarīgi pēc tam, ka sako atgriezieniskā saite. Atgriezieniskā saitei un diskusijai mēs varam atvēlēt 5 līdz 10 minūtes. Ļoti labi šeit ir izmantot dažādas digitālās tehnoloģijas un rīkus, kā piemēram Kahoot, Socrative, varam izmantot arī Google veidlapas, jeb Google Forms. Varam izmantot metodi, kas saucās ātrās domas, kur uz līmlapiņām skolēni
Piemēram, uzraksta idejas, ko viņi ir iemācījušies, vai viņiem varbūt vēl ir kādi jautājumi, ko viņi gribētu noskaidrot. Tas ir ļoti svarīgi atgriezeniskai saitei. Skolotājiem arī ir būtiski šīs lapiņas ievākt un uz katru varbūt sniegt īsu kaut kādu komentāru, ka, piemēram, labi pamanīts, jā, vai arī padomā par šo ideju mazliet vairāk, kas tātad palīdzēs skolēnam orientēties. Bet tas ir jādara, protams, ļoti lakoniskā formā. Tālāk seko noslēgums un refleksija, kurai mēs tātad atvēlam 5 minūtes, daļai varam uzskatīt to par tādu noslēdzošu atvadīšanos, bet nepietiek tikai pateikt paldies un visu labu. Šeit ir ļoti svarīgi pēc katras stundas šīs atziņas arī apkopot, un šeit pie refleksijas tad varētu būt, ka skolēni uzraksta vienu lietu, ko viņi ir iemācījušies, vai, kā es teicu, jautājumu, ko viņi gribētu uzdot, bet ko viņi tagad varbūt nav līdz galam sapratuši, un tās lapiņas ir anonīmas. Tas ir tas, manuprāt, ļoti labi liek, ka tas ir anonīms, jo tad skolēni var nekautrēties, var droši rakstīt tiešām, kas viņiem, ja negluži ienāk prātā, tad tas, kas viņiem noteikti būtu noderīgs. Un vēl svarīgi ir katras stundas noslēgumā iedot tādu kā mazo izaicinājumu, kas sagatavo nākamajai mācību stundai. Šeit ir daži piemēri. Strādājot ar 1. līdz 3. klasu, mazais izaicinājums varētu būt šāds matemātikā. Pārskaiti, cik dažādu formu priekšmetus tu vari atrast mājās, vai vari atrast 3 kvadrātus, 3 apjus un 3 trīsstūrus. Tad uzrakstīt, kur skolēns šīs ģeometriskās formas ir atradis, saskatījis. Strādājot ar 4. līdz 8. klases, tātad šo posmu literatūrā, piemēram, varētu būt izvēlies kādu grāmatu vai rakstu, kas tev patīk, un atnest to nākamajā reizē, lai pastāstītu klases biedriem par vienu interesantu notikumu vai tēlu. 7. un 9. klašu posmā dabas zinības pēti, kādos pārtikas produktos ir daudz olbaltumvielu un kādi tie ir pēc sastāva. Nākamajā reizē mēs runāsim par uzturvielām, tāpēc pieraksti dažus piemērus. 10. līdz 12. klasē vēsture. Izvēlies vienu vēsturisku notikumu, kas saistīts ar nākamās stundas tēmu, tad iepriekš pasakoju, kas nākamajā stundā skolēns sagaida. Sagatavo vienu interesantu faktu, ko varēs pastāstīt klases biedriem, lai iepazīstinātu ar šo notikumu. Es jums dodu tādus piemērus no savas puses. Nav tā, ka es visu šos priekšmetus pats mācu, tāpēc piedodiet, ja tur ir kaut kādas kļūdas, bet es domāju, ka domu jūs sapratāt. Tad tie ir tādi nelieli uzdevumi. Es esmu viens no tiem skolotājiem, kurš pēc iespējas cenšas samazināt mājas darbus, vairāk balstos uz projektu darbu, un tāpēc es uzskatu, ka šādus mazos uzdevumus var iedot, tie nepārslogo skolēnu un ļauj progresēt mācībās. Ja mēs dodam mājas darbus tādā pamatīgā apjomā, tad varbūt mazie izaicinājumi gluži nebūs tā metode, kuru es ieteiktu tādā gadījumā izmantot. Un pēdējais punkts, ko es gribētu aktualizēt šajā nodarbībā, jo, protams, vēl daudz un dikti var runāt par to, kā organizēt aizraujošas mācību stundas, bet kas manuprāt, ir svarīgi, un ko es iepriekš arī solīju jums pastāstīt, mēs nedrīkstam novērtēt par zemu mūsdienās šīs izglītojošās tehnoloģijas, dažādas digitālas rīkus, kas atvieglo mācīšanos un mācīšanu. Tāpēc ir vērts arī tos pašlaik pieminēt, varbūt piedāvāt tos raksturīgākos un arī sniegt nelielu aprakstu katram no tiem. Tas būtu tas mans uzdevums šim brīdim. Tātad aicinu jūs izmantot tādus rīkus kā Kahoot. Tā ir tiešais Viktorīna platforma, kas ļauj skolotājiem izveidot jautājumus Viktorīnu veidā. Skolēni var piedalīties atbildot uz jautājumiem reālā laikā, izmantojot arī savus telefonus vai dators, vai visi piedalīties kopā no skolotāja datora. Tas ir saistoši un aizraujoši, jo Viktorīnas sacensības formāts ar reāla laika punktu uzskaiti motivē skolēnus aktīvi piedalīties. Šī platforma ir ideāli piemērota ātrai zināšanu pārbaudei vai, piemēram, tēmas noslēguma apkopojumam, un var izmantot to tiešām arī organizējot šīs ātrās zināšanu pārbaudes, var organizēt
organizēt arī sacensības tādā viktorīnu stilā, vai arī pat klasē balstītas diskusijas. Noderīgs rīks ir arī Padlet. Tā ir interaktīva, tā teikt, dēja platforma, kur skolēni var pievienot komentārus, attēlus, video vai saites uz šī virtuālā dēja. Šīs rīks ir ideāli piemērots kopīgām, tā teikt, prāta vētrām vai arī ideju apmaiņai vispārīgi. Tas ļauj visiem skolēniem viegli dalīties ar savām idejām vienā vietā un piedalīties kopīgā diskusijā. Tieši šī interaktivitāte padara to interesantu un, protams, arī, zinām mērā, tas ir vizuāli pievilcīgs rīks. Padlet ir lieliski izmantot ideju ģenerēšanai, grupu projektiem, diskusijām un arī radošo darbu koplietošanai. Vēl viens rīks, ko noteikti var ieteikt izmantot, ir Google Classrooms. Tā ir tiešais mācību platforma, kas ļauj skolotājiem pārvaldīt klases uzdevumus, tā skaitā dalīties ar materiāliem un nodrošināt skolēniem atgriezienisko saiti. Platforma piedāvā vienkāršu, efektīvu veidu, kā pārvaldīt mācību materiālus un uzturēt saziņu ar skolēniem, kā arī ļoti labi ir tas, ka tā ir integrēta ar citiem Google produktiem, piemēram, Google Disks, Google Slides un tam līdzīgi. Vislabāk, manuprāt, Google Classroom izmantot uzdevumu izsniegšanai, nodošanai, projektu pārvaldībai un arī tiešas atgriezeniskās saites nodrošināšanai. Cita mazāk populāra aplikācija ir Nearpod. Nearpod ļauj skolotājiem izveidot dažādas interaktīvas prezentācijas, kurās tā skaitā var integrēt viktorīnas, dažādus jautājumus, video, aktivitātes, arī daudz ko citu. Skolēni var piedalīties ar savām ierīcēm vai arī piesaistīties no skolotāja datora. Manuprāt, tas ir saistoši un aizraujoši, tāpēc, ka Nearpod padara tradicionālās prezentācijas krietni dinamiskākas, vizuāli pievilcīgākas, interaktīvākas, iesaistot skolēnus visu nodarbības laiku. Tādējādi tiek nodrošināta arī tūlītēja atgriezieniskā saite, kas, protams, ir ļoti būtiska. Bet varbūt vislabāk atgriezienisko saiti ir nodrošināt izmantojot digitālo rīku, kas saucas Mentimeter. Tas darbojas šādi. Mentimeter ir tiešais aptauju un prezentāciju rīks, tas ļauj veidot interaktīvas aptaujas, viktorīnas, arī vārdu mākoņus un citus daudzveidīgus elementus, uz kuriem skolēni var reaģēt reāli laikā. Skolēni var aktīvi iesaistīties, veidojot tātad jau pieminētos vārdu mākoņus, atbildēt uz jautājumiem, piedalīties interaktīvajos vērtējumos, un, manuprāt, tas veicina līdzdalību un rada tūlītēju atgriezenisko saiti. Vislabāk līdz ar to Mentimeter ir izmantot, organizējot diskusijas, viedokļu aptaujas, vai vienkārši apmainoties digitālajā formātā ar idejām. Kaut kur līdzīgi ir aplikācija Quizzes. Tā ir līdzīga tad vistuvāk no iepriekš minētiem tieši Kahootam, bet kas ir atšķirīgs ir tas, ka Quizzes piedāvā skolēniem strādāt savā tempā. Skolotāji var izveidot viktorīnas un skolēni var atbildēt, izmantojot savas ierīces. Tas gan būtu vēlams, ja Kahoot var spēlēt visa klase kopā no skolotāja datora, tad šeit labāk katram skolēnam ir sava ierīce. Skolēniem tad ir iespēja darboties individuāli un strādāt bez laika spiediena. Quizzes ir interaktīvs, vizuāli pievilcīgs rīks, kas motivē skolēnus ar dažādiem spēles elementiem. Vislabāk to izmantot ir patstāvīgai zināšanu pārbaudei, interaktīvām viktorīnām, arī dažādiem mājas darbiem. Aplikācija Flipgrid ļauj skolotājiem uzdot jautājumus vai izvirzīt tēmas, uz kurām skolēni atbild veidojot īsus video. Un video, kā zināms, mūsdienās ir ļoti tāds veiksmīgs formāts, tā skaitā mācībām. Flipgrid nodrošina personalizētu atbildēšanu, dod skolēniem iespēju izpausties radoši, jo skolēni var dalīties saviem uzskatiem, idejām vizuālā formātā, un, manuprāt, tas ir īpaši saistoši tiem skolēniem, kuri vēlas izpausties tieši vizuāli un radoši. Flipgrid var izmantot arī diskusiju veicināšanai, dažādām projektu prezentācijām un arī skolēnu pašu refleksijai. Vēl ir tāds rīks, kas saucas Poll Everywhere. Tas arī, protams, ir pieejams tiešsaistē un ļauj veikt interaktīvas aptaujas un tūlītēji atgriezienisko saiti no skolēniem reālaikā.
Skolēni var atbildēt uz jautājumiem, izmantojot savus tālruņus vai datorus, tad arī šeit tomēr būtu nepieciešams individuāls nodrošinājums kādu no ierīcēm. Šis rīks jau ātri iegūt visu klases viedokli vai veikt zināšanu pārbaudi, padarot diskusijas dinamiskākas un iesaistošākas. Un tādējādi vislabāk tas noder tieši diskusijām, viedokļu apmaiņai vai arī interaktīvām prezentācijām. Cita aplikācija ir Edpuzzle, kas ļauj skolotājiem izvēlēties video un integrēt tajā dažādus jautājumus, vai arī piezīmes, pārbaudas punktus, kurš skolāniem jāpārtrauc tajā brīdī video skatīšanās un ir pirms virzīties tālāk ir jāatbild uz šiem jautājumiem vai jāpiefiksē šie svarīgākie punkti. Tad Edpuzzle pārvērš video materiālu par interaktīvu pieredzi, nodrošinot aktīvu mācīšanos un padziļinātu izpratni par skatīto saturu. Edpuzzle ir ideāli piemērots video pamācībām, interaktīviem uzdevumiem, atgriezieniskās saites iegūšanai par skolēnu izpratni. Un pēdējais 10. rīks, ko es gribētu pieminēt, ir Desmos. Tieši gan tas vairāk noderēs tieši matemātikas skolotājiem, jo tas ir rīks, kas ļauj veidot un vizualizēt grafikus, vienlaikus interaktīvi darbojoties ar dažādiem matemātikas uzdevumiem. Manuprāt, šis rīks ir ieteicams, jo matemātikas uzdevumi tādējādi kļūst ne tikai vizuāli un saprotamāki, bet skolēniem ir arī iespēja tiešsaistē redzēt izmaiņas un rezultātus. Tad tas motivē skolēnus labāk saprast dažādus matemātikas konceptus. Bet Desmos var izmantot arī citos līdzīgos mācību priekšmetos, lai veidotu grafikus, vizualizētu dažādus konceptus, vai arī piedāvāt dažādas interaktīvās aktivitātes. Un noslēgumā gribu teikt lielu paldies visiem, kuri reģistrējoties iesūtīja savus jautājumus. Centīšos atbildēt uz daļu no tiem. Pirmais jautājums. Kā ir ar mūsdienu jūtīgajiem bērniem, kas nevar ilgi nosēdēt vienā vietā? Un kā ar tiem, kam nepatīk, ja nemierīgie stundu laikā trokšņo? Kā tādā kontrastu vidē kaut ko vispār iemācīt? Protams, tas ir ļoti liels izaicinājums. Tas arī jautājums ir par mācību disciplīnu, kas starp citu būs mūsu nākamā tiešais semināra temats. Tāpēc iesaku jums jau tagad piereģistrēties, vai teiksim, pēc šī semināra piereģistrēties nākamajam semināram. Es labprāt ar jums tikšos un runāšu par to, kā veicināt efektīvu mācību disciplīnu, kā atrast to balansu, lai skolēnu netraumētu un ievērotu mūsdienu visas tās formalitātes un prasības, bet tajā pašā laikā, lai panāk, ka skolēni jūs ciena, un kad netraucē viens otram, bet kopīgi sadarbojās, lai produktīvi mācītos. Bet, lai atbildētu uz šo jautājumu, es gribu izvirzīt 4 punktus, pavisam īsumā, tad raksturot arī katru no tiem. Pirmkārt, ir svarīgi noteikt skaidrus noteikumus un arī lomas. Tad jānodrošina vienkārši skaidri noteikumi, kas norāda tieši, kad ir nepieciešams klusums un kāda ir pieejama aktivitāte. Ir sevišķi strādājot ar mazākiem bērniem, jo šī metode var nenostrādāt strādājot ar lielākiem, tad tur varbūt papildus kaut kāds mehānisms tad ir nepieciešams. Taču jā, bieži vien skolēni nemaz nezina, kurā brīdī un kā viņiem uzvesties. To nevajadzētu uzskatīt, tas ir pašsaprotami. Nevajadzētu uzskatīt, ka to ģimene iemācīs, jo bieži viņa neiemāca. Un tāpēc tas ir skaidri jāliek zināms, kurā brīdī kas un kā. Vai mēs to izspēlējam ar kaut kādu gaismas elementu, skaņas elementu vai kādu vizuālu elementu, ja? Tas paliek jūsu ziņā. Otrs ir integrēt kustības un aktivitātes, jo stundu laikā ir nepieciešams iekļaut regulāru kustību brīžus, kas ļauj šiem nemierīgajiem bērniem izkustēties. Jo bieži vien viņi ir nemierīgi, tāpēc, ka viņam grūti tiešām nosēst vienā vietā, jo viņi ir nereti kinestētiskie bērniņi, kuriem tas ir mācības stils. Viņi mācās caur kustēšanos, ar kustības palīdzību tā tālāk. Un ja tas netiek pienācīgi nodrošināts, vai, piemēram, jūs esat tādos apstākļos, kur to nevar nodrošināt, tad tas ir neizbēgami, ka šādi skolēni vienkārši būs neapmierināti, un nebūs motivēti. Un cits variants nav kā censties pēc iespējas vairāk iekļaut uzdevumus, kur kustība ir nepieciešama un kur ir daļa no mācīšanās pieredzes.
Nu, tad varbūt gadījums, ja to var atļauties, izmantot austiņas, proti piedāvājot bērniem, kuriem nepieciešams ir klusums, izmantot austiņas vai ausu aizbāžņus, ja tas ir iespējams. Nu, šādu mēs gan, es neesmu dzirdējis, ka to kaut kur īpaši praktizētu, bet, ja tas tā var būt, kāpēc gan nē? Jā, ausu aizbāžņi arī nemaksā daudz, pāris centus. Turklāt var arī vienoties ar skolānu vecākiem, ka tas nav jums jānodrošina, ka to vecāki nodrošina saviem bērniem. Bet es teiktu, ka tas nav risinājums, tāds galējais risinājums. Jā, tas ir īslaicīgs risinājums, citādāk nevar. Bet arī studiju vidē tā mēdz notikt. Jā. Tad, ja ir iespējams, var organizēt tās zonātās klases struktūras, tad ir zonas vai grupas, kurās bērni var atrasties kādā klusā vietā, vai arī pilnoties aktivitātēm. Proti, telpa tiek sadalīta aktivitāšu zonās un klusuma zonās. Ja? Bet atkal, ne visu tas ir iespējams. Es jūs ļoti labi saprotu. Ticiet man, es pat esmu bijis skolotājs, joprojām esmu skolotājs, jā, un es saskaros ar to ikdienā. Tad es zinu, ka ir dažādas vides un nevienmēr to var īstenot. Bet ja jūs man prasat kaut kādus ieteikumus, kaut kādas idejas, tas tas, ko es jums varu piedāvāt, jo tas tiešām ir pierādīts, ka tas reāli strādā. Piemēram, kaut vai tajā pašā alternatīvajā pedagoģijā Montessori izglītībā tas ir viens no galvenajiem pamatprincipiem. Skaidri nodalīt zonas un bērniem tās darīt zināmas, ja, kurā brīdī un kurā vietā skolēni var, piemēram, aktīvāk spēlēties, kurā brīdī ir domāta vieta pārdomām, klusākām kaut kādām aktivitātēm, ja, tas tiek skaidri nodalīts. Es domāju, ka to mēs varam mācīties, ja vien to var īstenot. Nākamais jautājums. Kā organizēt stundas, piemēram, latviešu valodā, literatūrā, matemātikā, tā tālāk, lai tieši zēni piedalītos? Kā risināt tieši zēnu nevēlēšanos pierakstīt un vēlēšanos rakstīt visu vienā un tā tālāk, ja? Īsi sakot, jautājums, es pareizi saprotu, ir par to, kā efektīvāk strādāt tieši ar zēniem. Un jums ir taisnība. Mūsdienu pedagoģijas pētījumi rāda, ka pieeja zēnu un meiteņu audzināšanā un mācīšanā nav viena un tā pati. Ir atšķirīgas dzimuma psiholoģiskās īpatnības, kas ietekmē mācīšanos pieeju. Un tāpēc pareizi jūs domājat, ka ar zēniem ir jāstrādā mazliet citādāk. Nu, ko es iesaku? Pirmkārt, zēniem ir ļoti svarīgi praktiskie uzdevumi un daudz lielāka interaktivitāte bieži vien nekā meitenēm. Tieši šis praktiskums, kas ir saistīts ar tēmas pielietojumu ikdienas dzīvē vai situācijas, par kurām zēniem varētu būt interese, ir svarīgs atslēgas punkts. Tāpat arī ir svarīgi dot īsus uzdevumus ar konkrētu sadalījumu. Uzturiet to intrigu, dodot vienu uzdevumu pēc otra, sadaliet to lielāku uzdevumu smalkākās daļās un apbalvojiet, kaut vai sēdot atgriezienisko saini par katru veiksmīgi izpildīto mazo posmiņu. Piemēram, arī varat piešķirt dažādus punktus un citus apbalvojumus. Tas atkarīgs ir lielā mērā no vecuma grupas, protams. Ja? Bet zēniem ir ļoti svarīgi gūt šo atzinību, sociālo atzinību. Vēl varbūt pat vairāk nekā meitenēm, ko tur rāda pētījumi. Ja? Tāpat arī jāizmanto ir vizuāls rīkus un dažādas tehnoloģijas, piemēram, grafiskie dažādi organizētāji, ja? Lai uzdevumi šķistu piesaistošāki. Daudziem zēniem grūti ilgstoši klausīties monologā, ja monologu nepavada skaidri konkrēti uzskatas līdzekļi. Nākamais jautājums. Vai interaktīva mācību stunda nodrošina konkrētās tēmas labāku apguvi? Paldies, ka jūs pajautājat šo jautājumu. Atbilde ir šāda. Vairāki pētījumi liecina, ka interaktīvas stundas ar aktīvu iesaisti palielina skolēnu uzmanības noturību un uzlabo informācijas uztveri. Bet es atradu arī citus piemērus, kuros ir teikts, ka interaktīvas stundas uzlabo skolēnu mācību rezultātus. Nu, es neteikšu, ka ievērojami pētījumā konstatēts ir, ka par 6%, ja, 2014. gadā Freemans ar saviem kolēģiem šādu pētījumu organizēja. 6% varbūt nav daudz, ja, lai teiktu, ka ievērojami, bet palielina.
Tad, protams, ir jāpiemetina tas, ka interaktīvas mācības stundas arī uzlabo uzmanības noturību un ļauj skolāniem labāk saglabāt atmiņā apgūto informāciju. Tāpat aizraujošas mācības stundas veicina dziļāku izpratni, ilgstošāku atmiņu. Ir izpētīts, ka arī palīdz gūt augstākus mācību rezultātus, palīdz veicināt izpratni un motivē pielietot vairāk gūtās zināšanas. Kā redzam, ka šeit ir vismaz 5 dažādi lieliski iegūmi, ko mēs iegūstam no aizraujošām un interaktīvām mācību stundām. Un es te velku arī to paralēli, jo, lai mācību stundas būtu aizraujošas, interaktivitāte ir nenoliedzams faktors. Nākamais jautājums. Vai ir kādi ieteikumi arī pieaugušo apmācības jomā? Es te daudz esmu fokusējies tieši uz darbu ar jaunākiem skolāniem, bet, protams, kad arī par pieaugušajiem mēs varam runāt, un arī šeit ir veikti dažādi pētījumi. Starp citu, es tieši esmu padziļināti pētījis pieaugušo izglītību. Un tas, uz ko es varu norādīt, tas, ka pieaugušiem ļoti svarīgs ir personīgs un praktisks pielietojums. Pat vēl vairāk nekā strādājot ar bērniem. Ir svarīgi uzsvērt, kā tieši apgūstamā viela ir pielietojama šajā gadījumā pieaugušo, profesionālajā vai ikdienas dzīvē. Ir būtiski izmantot interaktīvas metodas, dažādas simulācijas. Ar simulāciju un lomu spēju palīdzību ir iespējams paaugstināt pieaugušo izglītojamo iesaistu un motivāciju. Laika plānošana un elastīgums, arī tā skaitā laika lietojumā, ir ļoti būtisks pieaugušajiem. Tad ir nepieciešams piedāvāt elastīgāku mācību grafiku, tā skaitā iespēju pašvadīti sekot līdzi mācību progresam. Šie ieteikumi jums palīdzēs veicināt pieaugušo ieinteresētību. Nākamais. Kā organizēt aizraujošas stundas bijušajā mazākuma tautību skolā, kur joprojām liela vai lielākā daļa bērnu ļoti slikti saprot latviešu valodu? Šis arī ir ļoti izaicinošs jautājums, kas nav tā viennozīmīgi atbildams. Taču šeit gribētu uzsvērt 3 lietas. Pirmkārt, ir iespēja izmantot bilingvālos materiālus, tātad atsaukties uz 2 valodām, turklāt to darīt, izmantojot dažādas vizuālās izteiksmes līdzekļus. Tādējādi bērni vieglāk un labāk arī varēs saprast mācību vielu. Protams, mācību temps sanāk palēlinātāks, bet no tā nevajadzētu baidīties, jo galvenais ir panākt to, ka skolāni tomēr kaut ko iemācās. Nevis vienkārši visu sasteigti apgūt, no kā pēc tam tāpat nav nekādas jēgas, vismaz manā skatījumā. Ir jādod lēnas un vienkāršas instrukcijas, nodrošinot arī, protams, to skaidrību. Ar lēnumu es domāju, ka jūs lēnākā runas tempā tās skaidrojat, lai skolāni varētu sekot līdzi. Un, protams, var izmantot arī dažādas interaktīvās valodas aktivitātes, dažādas valodas spēles, lai bērni varētu paplašināt vārdu krājumu. Tad mērķiecīgi iziet tieši uz vārdu krājumu paplašināšanu saistībā ar konkrēto tēmu vai tēmām. Nākamais jautājums. Kā strādāt ar skolāniem, kuri visu laiku grib pļāpāt, darīt visu, ko citu, tikai ne mācīties? Skolāni, kuri mēģina apzināti sabotēt stundu, ko tad ar viņiem īsti darīt? Pirmkārt, ir ļoti skaidri jāizveido stingri, bet pozitīvi uzvedības noteikumi. Un nākamajā nodarbībā runāsim par to, kā to vislabāk darīt. Ir skaidri jāapspriež sekas par šo noteikumu neievērošanu. Kamēr skolānam ir sajūta, ka viņu neviens nesodīs, kā viņš var darīt jebko, kas viņam ienāk prātā, nekas par to nebūs, tikmēr bezatbildība, visatjautība tikai plauks un zels. Ir svarīgi dot konkrētas lomas, piemēram, skolēns var būt uzraugs, palīgs citiem skolāniem, un dot šīs lomas tad tiem, kuri bieži novērš no stundas, tādējādi pastiprinot viņu iesaisti, viņu atbildību. Nodarbību struktūru ir svarīgi veidot tā, lai būtu dažādas pārmaiņas, pārmaiņas īsākus teorijas blokus miksēt ar interaktīviem uzdevumiem, lai nav tā, ka ir ilgstošs teorijas izklāsts vai tikai fokusēšanās uz dažādiem uzdevumiem. Tad, lai ar šādiem varam strādāt, ir svarīgi panākt daudz dinamiskāku stundas gaitu. Un pēdējais jautājums. Ja klasē ir bērni ar uzvedības traucējumiem, kā tad es varu veidot interesantu stundu? Pirmkārt,
Es iesaku veidot uzdevumus, kas ir sadalīti pa mazākiem soļiem, lai vieglāk noturētu uzmanību. Un katrā no soļiem iekļaut uzmanību aktivizējošu, ieintriģējošu elementu. Par tiem es iepriekš īsumā runāju, ieskicējot. Tad ir svarīgi izvietot šīs vietas klasē, protams, atkal tas vien ir iespējams, kur bērni var nomierināties, kur ir šis klusais stūrītis, kur var pārtraukt darbību, ja nepieciešams nomierināties, sakārtot savas domas un tad atkal iesaistīties, teiksim, grupas kopējā darbībā. Un ir svarīgi nodrošināt pozitīvu atgriezienisko saiti. Tieši uz to vajadzētu koncentrēties, kā es pagājušajā darbībā stāstīju par motivācijas veicināšanu. Tas ir ļoti svarīgs faktors. Ir jābūt biežai šai pozitīvai atgriezieniskajai saitei. Mēs fokusējamies tikai uz pozitīvo. Tur varētu būt arī, teiksim, kādas balvas, lai veicinātu pozitīvu uzvedību. Ir skaidrs, skolēnam jāsaprot, kas no viņa tiek sagaidīts, kāda ir šī pozitīvā uzvedība, kas tiek sagaidīta, un jāstimulē katra reize, kad šī pozitīvā uzvedība tiek sagaidīta. Protams, pakāpeniski vājinot stimulu, bet uzmanīgi sekojot līdzi, ja jūs nedrīkstat pārāk strauji samazināt stimulu, jo pretējā gadījumā arī motivācija mazināsies. Bet vienkārši tā doma ir tāda, lai pieredinātu konkrētā veidā rīkoties, ar sākotnējo stimulu nepietiek, tas ir jāpastiprina, bet pastiprinot to stimulu, pienāks brīdis, kad mums vairs īsti nebūs ko piedāvāt, lai motivētu. Ja? Tā kā, teiksim tā, ja jūs par pirmo soli piešķirat apbalvojumu, pirmajā fāzē, tad otrajā fāzē jāizpild jau ir 2 soļi, lai piešķirtu apbalvojumu, trešajā jau 3 soļi un tā tālāk. Ja? Tādējādi pakāpeniski novēlinot apbalvojumu sasniegšanu, bet tajā pašā laikā joprojām garantējot atbalstu un arī sniedzot apbalvojumu par korektu uzvedību tad, kad tas ir nepieciešams. Šī ir tāda behavioriskā pieeja, bet es uzskatu, ka tā ir funkcionāla, ka tā tiešām iedarbojās, bet, protams, ir arī citi paņēmieni, tādēļ par tiem mēs runāsim nākamajā nodarbībā. Vēlreiz visiem paldies, ka iesūtījāt jautājumus, uz visiem atvainojiet nevarēju atbildēt, bet šie man bija tie, kuriem bija nepieciešams pievērst pastiprinātu uzmanību. Un tā kā esam pietuvojušies jau šī semināra noslēgumam, kā solīts, vēlos izlozēt kurš laimīgais vai laimīgā saņems ar bezmaksas Omnivu piegādi uz pakomātu sev tuvāko manu grāmatu ar autora ierakstu Oratora meistarība. Šī ir grāmata, kas faktiski vairs nav pieejama veikalos, taču tā ir ļoti lieliski atzinīgi novērtēta. Katram pedagogam es uzskatu, šī grāmata noteikti noderēs, jo manā skatījumā prasmīga komunikācija ir atslēga arī uz daudziem pedagoģijas jautājumiem, risinājumiem, un līdz ar to prasmīga komunikācija ir mūsu viens no galvenajiem darba instrumentiem. Šoreiz iespējas saņemt šo grāmatu dāvinājumā pieteicās 297 dalībnieki, kas, protams, ir ļoti augsts skaitlis. Piedodiet, diemžēl tikai viens vai viena varēs šo grāmatu šoreiz saņemt, bet es jums apsolu, ka arī nākamajā seminārā jums būs iespēja šādu grāmatu saņemt, laimēt, un tāpēc aicinu vēlreiz pieteikties nākamajam semināram. Tagad es bez liekas kavēšanas iegriezīšu veiksmes ratu un noskaidrosim, kas tad īsti uzvarēja šoreiz. Apsveicam Dainu Veidu, kura saņems tātad no manis šo grāmatu. Lai jūs varētu uzzināt par visām citām lieliskajām aktivitātēm, kuras mēs piedāvājam, kas noderēs jūsu pašizaugsmē un profesionālajai izaugsmē, vēlreiz vēlamies tātad uzsvērt, lūdzu sekojiet līdzi Indars Kraģis, tātad Facebook lapai, jo tur mēs visu svarīgāko informāciju ieliekam, lai jūs varat uzreiz redzēt, sekot līdzi, nepalaist garām. Liels jums paldies par dalību šajā seminārā. Es ceru, ka tagad jūs varēsiet
paskatīties uz savām vadītajām mācību stundām no vēl kaut kāda, varbūt jauna rakursa, un es aicinu jūs to arī darīt un aizdomāties, cik aizraujošas ir jūsu organizētās mācību stundas. Lūdzu, izvērtējiet arī šo semināru, aizpildot nelielu izvērtējumu veidlapu. Jūsu atgriezeniskā saite mums ir ļoti nozīmīga, jo pateicoties tai, mēs varam veidot pēc iespējas kvalitatīvākas nodarbības, kas jums tiešām arī reāli nodar. Paldies visiem, kas velta šīs pāris minūtes un aizpilda, un ja jūs to vēl neesat izdarījuši, tiešām lūdzu to izdariet. Atgādināšu, ka gaidu jūs nākamajā seminārā. Vēlu jums patīkamu tālāko atlikušo dienas daļu un vēl, protams, arī panākumus jūsu pedagoģiskajā darbībā, lai jūsu mācību stundas tiešām aizrauj. Un es pat teiktu, ne tikai jūsu skolēnus, bet arī jūs pašus. Un tiem no jums, kas kārto pārbaudas darbu, lūdzu mirklīti palieciet, atveriet vajā nosūtīto saiti, un jūsu rīcībā ir orientējoši 30 minūtes atbildēt uz iekļautajiem jautājumiem. Paldies un visu labu!